Balodzīte no rasas dzer un smieklus kā zelta zirnīšus ber no zaķa pēdījām kronīti bij un meklē, kur pērniem putniņi bij. Ķeburkājis Arķi. Tajā laikā, kad piedzima Žaužagatas un Gāmurgaili, piedzima arī ķeburkājis. Viņa pirmie kliedzieni šai pasaulē bija tik ķeburaini, ka tālu neaizlidoja kā citi kliedzieni, bet sapinās aizskaros un tepat uz galda nokrita. Vecā māte tos noturēja par murķeļiem un iemeta kastrolī, lai vārās. Tad tie izmetās atkal stāvus ķerkstēdami un ieskrēja pazobelē pie sikspārņiem, un tur arī palika, karājoties kājām gaisā. Neviens nesaprata, kā ķeburkāji iemaukt krekliņā, ar kuru galu pa priekšu. Kad ķeburkājs paaugās, vēl grūtāk viņu bija iedabūt biksēs, un vēl grūtāk viņu bija dabūt vakaros no biksēm laukā. Viņš bija tik atskabargains, kā āķis, kā ecēšas, kā eglīte, kuru aiz galotnes vēl kaut kur iekšā vai ārā. Kad viņš smējās, tad izklausījās, it kā burkāns rīvētu. Ķeburkājs nekā nevarēja uzzīmēt taisnas lietas. Mājas viņam bija krunkainas kā žāvētas plūmes. Elektriskie vilcieni neskāpēc iznāca tādi kā arkli vai enkuri. Tādus nevarēja pa sliedēm laist, ka neiz ar sliedes. Lielgabalus viņš zīmēja tādus, kā vaļā atlupušus čiekurus, ar spuru uz priekšu, un nekā viņš nemācēja uzzīmēt taisnus ceļus. Viņam tie sējās pušķos, vai uzmetās kā šūpoles kokos, vai vienkārši tā samudžinājās, ka varēja apmaldīties. Taisnu koku vispār nebija. Bija tādi kā saspraužām adatas un krūmi, kā tītari izplestām astēm. Tā ķeburkājs auga vienās spurās un āķos. Bet kādu dienu ievēroja, ka skudras, arī tādas āķīgas un ķekšēnām kaiņām stiepi un kārto apaļas oliņas. Un putni ar asu knābi baro apaļus putneļus, un dadzim ir tīri mīlīgs apaļs zieds, un mēnesis ir asiem ragiem, bet debesīs iet apaļu ceļu, tāpat kā saule. Rītos ceļus pie krūtīm pievilkusi saule tur iešūpojās pār mežu galiem un vēlās debesīs augšā. Un viendien vēlās ēzis pa ceļu un teica, ka ķeburkājs vēl nepazīstot pasauli, ja viņš domājot, ka pasaulē vajagot tikai skrāpēties un durstīties. Mani, piemēram, būtu sen apēduši, ja es nebūtu arī apaļš. Ar adatām vien ir par maz, es saveļos bumbā. Un ķeburkājs sāka mācīties apaļumus. Vispirms viņš iemācījās mest kūleņus veselu nedēļu, no vietas tikai kūleņot. Saka, aizkūleņosim līdz ķegumam. Ķegums ķeburkājiem ļoti patika. Vispār viņam patika visas vietas, kas sākas ar ķeipene, ķuzāni, ķāķišķi. Un garšoja viņam viss, kas ēdams ar ķiploki, ķimenes, ķimenmaizītes. Visīstākā cepure pasaulē esot ķivere, viņš teica, un ja nu tu kādu nakti ej un krīt zvaigznes, ķivere tomēr drošāk. Un tā viņš katru vakaru pēc saules rieta mauca apaļu ķiveri galvā. Tā ķeburkājs mācījās pazīt apaļumus, brīnījās, kā apaļiski saules puķi griežas, priecājās, kā apaļi upē oļi aug, priecājās, kā apaļa kūst oga uz mēles, pērkons spēra as un šķērsām, bet apvēlās apaļš un apaļiski aizripoja prom. Un ķeburkājiem iepatikās apaļa dzīve, un viņš mācījās apaļus trīniekus un apaļus sešniekus, apaļus astotniekus un apaļu nulli, 3, 8, 6, 0. Un sāka taisīt ķemmes, un kad viņam sakrājās apaļš 1000 visādu ķemju, ķeburkājs sāka strādāt apaļu darbu. Viņš jau neķemmēja tikai matus vien, pasaulē ir jābūt kārtībai, teica ķeburkājs.
Kārtība ir tomēr labāka par nekārtību, teica ķeburkājs un ķemmēja purvā sūnas. Ķemmētos ciņos, viņš teica, dzērvenes vienmēr labāk aug nekā neķemmētos. Sēņu sūnām bija savas ķemmes un meleņu sūnām atkal citas, bet sēņu ķemmes atkal iedalījās gaileņu sūnu ķemmēs un apšu kundziņu ķemmēs, sviestbeksūnu ķemmēs un silbeksūnu ķemmēs, baraviksūnu ķemmēs un cūceņu sūnu ķemmēs. Vēl sūnas auga pie egļu zariem un nokarājās kā apaļi pelēkas bārdas, un tās sauca par ķērpjiem. Tiem bija savas ķērpju ķemmes. Pēc lielām vētram un negaisiem ķeburkājs ķemmēja skujas. Egles bija tās sajauktas un samaisītas, ka pašām viņām paietu liels laiks, kamēr sakārtotos. Tāpēc jāpalīdz, teica ķeburkājs, un līda galotnē. Tā nevar, viņš teica, galotnes jāsasukā skaistas, viņš teica, mākoņi iet pāri, visu noskatās, ej zini, kur viņi aiziet, ko viņi par mums stāsta. Un ķeburkājs ķemmēja egļu galotnes un kārtoja čiekurus galotnēs. Viņš ķemmēja arī ūdeni un bija pārliecināts, ka katram strautiņam patīk, ja viņu reizēm paķemmē. Tūliņ jau viss atkal sajūk, viņš teica, bet tik un tā, upēm patīk, ka viņas ķemmē. Redzi, kā krācītes tūliņ nomierinās, kā tikai viņas mazliet paķemmē. Ezerā ķeburkājiem bija sava laiva. Tai katrā pusē garākos un īsākos kātiņos bija piebūvētas ķemmes. Ķeburkājs vismaz reizi nedēļā braukājās pa ezeru un to ķemmēja. Ezeri vienmēr ir skaistāki, kad tos uzķemmē, teica ķeburkājs. Bet reiz ķeburkāji aizveda pie jūras. Ķeburkājs skrēja gar krastu pakaļ viļņiem un gribēja tos ķemmēt. Bet viņi nāca un atplūda, juka un sajuka, un ķeburkājs galīgi nokusa. Te jau vajag vismaz 10 ķeburkājus, lai šitos pieķemmētu. Viņš teica, apsēdās kāpā un sāka uz ķemmes spēlēt mazu dziesmiņu par lielo jūru, un tā skanēja apmēram tā. Mazs ķeburkājs lūdzu vējama, vai jūra ir izķemmējama, un tad viņš dzird vēju smejam, ka jūru gan neķemmējam, un vēlreiz tad lūdz viņš vējama, vai tiešām tā neķemmējama. Vējš smejas par ķeburkāju, ka ķeburkājis par vāju, sāp sirds mazam ķeburkājim, ka viņa spēki par vājim, un no sirds nāk dziesmiņa smukāja par jūru, ko nesa sukāja. Un ķeburkājs nolika ķemmi smiltīs un sāka raudāt. Pirmo reizi visi redzēja ķeburkāju raudam, un neviens nezināja, kā ķeburkāji mierināt. Tumsības sega kluso dabu sadz, zelta zvaigznes augstumos redz. Tumsības sega kluso dabu sadz, zelta zvaigznes augstumos redz. Mežs ir kluss kā telts, kur svētums mīt. Mēnesis steidzas sudrab kroņus vīt. Mežs ir kluss kā telts, kur svētums mīt. Mēnesis steidzas sudrab kroņus vīt. Lapām sekti putni zaros nauž, upes līčos migla segas auž. Lapām sekti putni zaros nauž,
Upes līčos migla segas auž. Apšulēju stirnas atstājiet. Biezumos tur meklē dusas viet. Apšulēju stirnas atstājiet. Biezumos tur meklē dusas viet. Mežs ir kluss, kā telts, kur svētums mīt. Mēnesis steidzas, sudraba kroņus vīt. Mežs ir kluss, kā telts, kur svētums mīt. Mēnesis steidzas, sudraba kroņus vīt.